Pēc 4 gadu pārtraukuma Nacionālajā dabas muzejā atkal notiek peoniju izstāde. Interese par šīm smaržīgajiem un skaistiem ziediem pieaug, un puķu mīļotājs teica izmantot iespēju, lai uzzinātu, kāda jauna šķirne ir jāmeklē, lai to vēlāk varētu apjūsmot jau savā dārzā. Peoniju izstāde vienmēr bijusi viena no skaistākajām un visvairāk gaidītākajām vasaras ziedu izstādēm. Kā stāsta audzētāji un kolekcionāri, peonijām šis gads gan nav bijis īsti labēlīgs. Pavasars atnāca strauji, augi salapoja, tad vairākās naktīs sals nosaldēja pumpurus. Šogad izstādē pārstāvētas ap 250 šķirņu. Tās izaudzētas 7 kolekciju dārzos. Tā ir gan klasika, senās un jau populārās šķirnes, gan selekcijas jaunumu un arī selekcionāru cerības sējeņi, kas kādu dienu var iegūt šķirnes statusu un kļūt par sensāciju peoniju pasaulē. Peonija ir dažādās krāsās un tik liela dažādība, kad grūti izdomāt krāsu, kādā viņa nav. Nu labi, viņa nav zila. Viņa nav vēl galīgi melna. Bet visās pārējās krāsās viņa ir un viņas ir staltas, pašas sevi ir notur jaunās šķirnes. Brīnišķīgi ziedi. Kas ir tāds interesants tajos sējiņos? Nu, tāpēc, kad tas ir tā kā katrs jauns bērns. Katram sava īpatnība. Tas ir arī kolekcija dārza Madars jaunā šķirne vēja fraka. Jā, tā arī ir ļoti interesanta šķirne. Izpūrusi. Ir galīgi izpūrusi, jā, deķemēta. Peonijas ir sena ziedu kultūra Latvijā jau kopš 19. Gadsimta tās var sastapt piemājas dārzos, bet peonijas selekcija uzplauka līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu. Šo ziedu krāsu un smaržu daudzveidību ik viens dabas muzejā varēs izbaudīt līdz svētdienai.